Labdien, mans vārds ir Georgs Barons, esmu biedrības Baldona BVV prezidents, un šodien mēs organizējam turnīru, kas ir četrām komandām plānots turnīrs, jau izziņots iepriekšējā gadā. Mums ir atbraukušas četras komandas no trim valstīm, Igaunija, Lietuva, un divas no Latvijas, mēs kā organizatori, Latvijas čempioni Rīga Daimonds, un armijas komanda JSK Ruklas Vilkas, un šī aizmugurē redzamā komanda Keilas Pitbulls. Latvijā ir sešas komandas, tas ir atsevišķs turnīrs, Baldonas kauss, un tātad uz šo pasākumu mēs katru gadu pulcēsim komandas, kuras ar kaut ko iepriekšējā sezonā izcelsies. Vispār Latvijā beisbols 91. Gads sāka Sigulde ar legāli nodibinātu beisbola klubu. Lielākā viņa problēma bija tā, ka viņa bija diezgan vientuļa Latvijā un nebija kas atbalsta. Un tāpēc tā lieta nedaudz panīka un tika palikt malā. Bet 2003. Gadā nodibināja Baldonas beisbola klubu un tad tam sekoja jau Rīga. Rīgas Daimonds arī ir oficiāls klubs. Tagad arī BSK Rīga, tātad jau Rīgas komandas divas, plus Baldone, Sigulde, komanda Jelgavā. Iekšējais čempionāts notiek katru gadu, sākot ar 2003. Gadu. 2003. Gadā mēs uztaisījām tādu ātru zibens turnīru sezonas noslēgumā, jo visu sezonu mēs braukājām ar reklāmas spēlēm pa Latviju, un sezonas noslēgumā uztaisījām Latvijas čempionātu Daugavas stadionā ātru starp astoņām komandām pēc play-off sistēmas, un tajā gadā Sigulde uzvarēja. Māja pirmajās dienās vienmēr tiek dots starts sezonai, un tāpēc aprīļa beigās tiek rīkots šāds iesildošais turnīrs, un sezona beidzas katru gadu ir it kā dažādi. Šajā sezonā ir ieplānots, kad fināla sērija starp divām labākajām Latvijas komandām sāksies un beigsies septembrī. Septembra sākumā viņa sāksies, un apmēram uz 19. Datumu mums būs zināms, kurš ir čempions. Noteikti mēs vēlamies, lai reģionos attīstītos šis sporta veids. Pirms tam noteikti sazvinoties ar mums, var dabūt konsultācijas, dabūt pat kaut kādu iesācēju ekipējumu. Mēs esam vienmēr ieinteresēti jaunu komandu izveidē. Vajadzīgi ir domājoši cilvēki, kas spēj organizēt cilvēkus, jauniešus. Un tad izejot no jauniešu vecuma, vidējā komandas vecuma, mēs arī skatīsimies, kur mēs viņus varam pievienot, vai Latvijas čempionātā, vai beisbola kausā, bet visi spēlēt gribošie vienmēr dabūs iespēju sevi realizēt. Spēlējam pēc kopējiem MLB noteikumiem, kas arī ir CEB atzītie šeit Eiropā, un visapkārt Lietuvā un Igaunijā spēlē pēc līdzīgiem noteikumiem. Katra turnīra sākumā, protams, tiek aprunātas nianses, lai nerastos kaut kādas kaut kādas kļūmes, un viens to traktē noteikums tā, otrs savādāk, jo noteikumi ir ļoti komplicēti un ļoti sarežģīti. Bet, nu, tiek vienmēr atrast risinājums, un tie lielākie noteikumi jau visiem ir vienādi. Nu, mums, paldies Dievam, ir iznācis tā, ka katrai komandai, kas spēlē Latvijas čempionātā, savs stadions ir. Un vienīgi stadiona pilnīgi un noteikti beisbolam vēl joprojām Latvijā nav. Tā ir viena no federācijas prioritātiem, un es domāju, ka tuvāko gadu laikā tādu, ja ne uzbūvēsim, to vismaz sāksim būvēt. Bet, nu, kamēr nav tieši beisbolam paredzēta laukuma, tad tiek spēlēts futbola laukumos. Jā, beisbola federācija ir. Beisbola federācija ir nodibināta šī gada sākumā. Protams, ka uz to tika iet jau krietni agrāk, un viņi bija nepieciešami, jā, bet vairāki faktori ierobežoja viņus izveidu. Nu, tagad gaidam, kad mūs uzņems CEB, tur jau viss ir viss sarunas jau ievadīts vairāk gadu garumā, un principā kā ar kolēģiem viņi ar mums reiķinās. Jāiestājās jāiestājās IAF, un tad jau būs ārpus valsts daudz turnīri, tomēr iespējas stiprākajām komandām pārstāvēt valsti. Tāda tā kā Čempionu līga futbolā notiek. Ir uzradīts turnīrs Amber līga, kas ir tā kā čempionāts visas sezonas garumā. Tiek spēlēts tūrēs. Tūra Lietuvā, Igaunijā, divas tūras Latvijā. Tur spēlē sešas komandas pa divām no valsts. Divas lietuviešu, divas Latvijas un divas Igaunijas. Vienīga atšķirība tā, ka mums tur spēlē divas vadošās komandas. Lietuvai spēlē 7.-8. pēc spēka komandu, un tad viņiem ir spēka samērs daudz mums līdzīgs. Un visiem ir interesanti.
Katrā komandā ir vidēji 4-5 meitenes, kas apmeklē treniņus, bet 4-5 meitenes tas ir krietni pa maz, lai izveidot 9 konkurētspējīgu meiteņu komandu. Jo tieši 9 cilvēki ir vajadzīgi, lai komanda spēlētu. Vidēji komandā ir apmēram 15 spēlētāji, lai izveidot tādu komandu vajadzīgi kaut kā 30 spēlētāji treniņos. Ja? Un, protams, tās meitenes ir, nu teiksim, 5-6, katrai komandai viņas tādas ir un tiek gaidīts. Katru gadu, kad viņām piepulcēsies vēl kādu un ar laiku paralēli vīriešu čempionātam notiks arī sieviešu čempionāti.